Šodienas pasaulē, kurā indivīda, uzņēmuma un valsts panākumus nosaka skaitļi, tehnoloģijas un sāncensība, aizvien pārliecinošāk ieskanas aicinājumi apzināties kultūru un mākslu kā visas sabiedrības kopīgo bagātību. Izrādās, ka kultūra un māksla ļauj ne tikai atpūsties un baudīt, bet arī rosina domāt un attīsta spēju rast jaunus risinājumus ekonomikā, kā arī sociālajā un pilsoniskajā jomā. Pateicoties iztēlei, pateicoties kultūrai un mākslai, mēs izprotam citu cilvēku domas, viņu jūtas, citu laiktelpu vērtības. Mēs apzināmies, ka cilvēka eksistence pārsniedz fizioloģisko vajadzību robežas. Un jo agrākā vecumā mēs to saprotam, jo lielākas cerības mums visiem dzīvot empātiskā, iekļaujošā un harmoniskā sabiedrībā. Jautājums par kultūras nozīmi cilvēka dzīvē ir ļoti komplicēts, bet vienkāršā, pavisam vienkāršotā atbilde būtu tāda, ka bez kultūras nav cilvēka, un bez kultūras nav valsts, un bez kultūras mantojuma nav visu mūsu. Izklausās pārliecinoši, bet kāda ir sabiedrības kultūras izpratne un galu galā, cik pieejama ir kultūra, piemēram, skolas vecuma bērniem un jauniešiem? Latvijas skolas soma veido iespējas katram bērnam. Mums ir ļoti dažādas ģimenes, mums ir ļoti dažādi apstākļi, mēs ģeogrāfiski esam ļoti dažādās vietās, un ir ļoti svarīgi, lai tad, kad mēs mācāmies, mēs katram bērnam dotu šo iespēju mācīties savādāk, un Latvijas skolas soma to dod. Sākotnēji tā tika veidota kā dāvana katram Latvijas skolēnam Latvijas valsts simtgadē, un tā bija tiešām skaista un visaptveroša dāvana. Taču dāvanas vislabākās ir tās, kas ir ilglaicīgas. Un tādēļ programma turpināja darbību katru gadu, aptverot vairāk nekā 230,000 Latvijas skolēnu no 1. klases līdz vidējās izglītības beigām. Un tā dodot ievērojumu ieguldījumu viņu izpratnē par Latviju, par Latvijas kultūru un tās attīstības iespējām. Iedvesmojoties no Norvēģijas, kur kultūras pieejamība visattālākajā skolā nodrošināta jau daudzas desmitgades, Latvijā 5 gadu laikā izveidota nacionāla mēroga programma, kas saturiski aptver 10 kultūras nozares – mūziku, teātri, deju, cirku, vizuālo mākslu, kino, arhitektūru, dizainu, materiālo un nemateriālo kultūras mantojumu, literatūru un grāmatniecību. Iepazīstot Latvijas kultūru un sarunājoties ar māksliniekiem, vairojas arī skolēnu piederības sajūta savai valstī. Mēs arī uzskatām sevi par jauniem dzīviem cilvēkiem un stāstam, kas mums ir svarīgi, kāpēc šeit ir forši dzīvot un īstenībā kādi diži forši cilvēki Latvijā ir dzīvojuši un dzīvo. Programmas ietvaros visiem skolēniem regulāri pieejamas kvalitatīvas, profesionāli veidotas kultūras norises, kas aptver gan Latvijas kultūras vērtības, gan laikmetīgās izpausmes. Tā padarot mācīšanos jēgpilnu un personiskāku. Ir svarīgi saprast, ka ir grūti kaut ko sākt no tukšas vietas. Bet ja cilvēks zina šīs kultūras vērtības, tad ir par ko domāt, ir par ko diskutēt, ir ko attīstīt tālāk, ir ko ielikt sava laika valodā un savas apkārtējās pasaules notikumu kontekstā. Skolēni pirmkārt aiziet tur, kur viņi varbūt nekad neietu vai ietu ļoti reti. Tad viņi piedzīvo dažādus pasākumus un aktivitātes, un pēc tam ar skolotāju to pārunā. Man liekas, ka tā ir tāda būtiska daļa, ko skola var piedāvāt papildus tam, ko varbūt ģimenes nevienmēr izdara. Būtībā sāk veidoties kaut kāds ieradums arī, ka tu pēc kaut kāda apmeklēta pasākuma īstenībā padomā, ko tur ieguvi un kas tieši tevi tur uzrunāja. Bērniem ir jābūt tur, kur notiek kultūra. Bērniem ir jāsaprot, cik dažāda ir kultūra. Un Latvijas skolas soma tiešām ir atrisinājusi arī jautājumu, ka kultūra nonāk pie bērniem arī viņu dzīves vietās, dažādos veidos. Izmantojot valsts finansējumu, katru mācību semestri notiek skolēnu sastapšanās ar kultūru klātienē, kultūras institūcijās un skolās, kā arī digitāli sasniedzot arī skolēnu ģimenes. Daudziem skolēniem tā ir pirmā pieredze teātrī, koncertzālē vai muzejā. Tā ir vide, kura neprasa pareizās atbildes, bet mudina domāt un palīdzēt ieraudzīt pasaules un cilvēku dažādību.
Izglītība ir ne tikai tas, kas notiek skolas solā. Izglītība arī ir tas, kas notiek ārpusē, un mēs ļoti daudz ko varam iemācīties tieši caur kultūru, ļoti daudz ko izzināt, un es domāju, ka tā ir vienkārši pievienotā vērtība visam tam, kas notiek skolas sienās. Šī telpa, manuprāt, ir droša vieta atvērt savu sirdi empātijai. Un empātija mums ir visiem vajadzīga, un tā ir jātrenē no mazām dienām, ka tu spēj līdzi just arī tādam cilvēkam, kurš varbūt runā citā valodā. Varbūt viņš vizuāli ļoti atšķirīgi no tevis izskatās, varbūt viņam ir cita kultūra, varbūt viņam ir cita reliģija, bet aiz tā visa viņš ir un paliek cilvēks. Man liekas, nebaidīties un dalīties pašam savā pieredzē un apvienoties vairākiem mācību priekšmetu skolotājiem, jo mums arī ir bijis tā, ka veiksmīgi īstenojam projekts, tāpēc, ka mēs esam salikuši kopā mākslu, literatūru, mūzika, drāma. Galvenais parunāt par to un atļaut jauniešiem izteikties un bērniem. Tā ir ļoti laba investīcija mūsu sabiedrībā, mūsu izglītībā, jo visas tās lietas, ko mēs darām bērnībā, kas ir spilgtas, kas ir atmiņā paliekošas, procesuāls, kur mēs kaut ko mācāmies, kur mēs piedzīvojam, kur ir šis piedzīvojums, kur ir darīšana, viņas pēc tam mums ļoti ilgstoši paliek atmiņā. Programma pozitīvi ietekmējusi arī kultūras nozari. Kultūras institūcijas kļūst atvērtākas un vairāk domā par bērnu un jauniešu auditorijas vajadzībām. Rodas jauni kultūras projekti, māksliniekiem pieaug nodarbinātības iespējas. Rezultātā veidojas nākotnes auditorija, kurai regulāra kultūras pieredzes gūšana ir dabiska dzīves sastāvdaļa. Man liekas, ka Latvijai ir jābūt īstenībā lepnai par to, cik plašu kultūras pasākumu skaitu mēs esam pavēruši pieejami bērniem. Programma Latvijas skolas Soma veic milzīgu darbu un tādu arī milzīgu pavērsienu, iesaistot Latvijas māksliniekus, rosinot viņus domāt tādā kategorijā, ka vispār var strādāt ar skolēniem, ka var veidot mākslas darbus skolēnu auditorijai, ka var veidot iesaistošus mākslas darbus, kas bieži vien iesaista ne tikai skolēnus, bet arī skolotājus un arī vecāki par to uzzina, ka tas vispār rosina tādu iesaistošas sabiedrības attīstību Latvijā. Tas ir svarīgi ne tikai pašiem bērniem, bet arī pašiem profesionāliem mūziķiem padomāt par to, kāds ir, kā man jāuzvedās, kā man jāuzstājās, kad man priekšā sēž mazie bērni. Un, man liekas, tā skolas Soma tiešām tur aktualizējusi un palīdzējusi arī tiem mūziķiem saprast šo formātu. Es kā profesionāls un mani aktieri kā profesionāli teātra mākslinieki, priekš mums tas ir ļoti, ļoti būtiski, lai teātros nonāk skatītāji, kas kaut ko jau ir pieredzējuši. Un skolas Soma ir brīnišķīgs veids, kā viņus satikt jau skolas vecumā. Nevis vispār uztaisīsim kaut ko, viņus izklaidēt, bet ļoti konkrēti. Kāpēc? Šai vecuma grupai. Apzināts solis radīt speciāli skolām, jo darbs mums patīk. Un mēs kā mūziķi, kā profesionāli mūziķi, varam arī realizēt visas savas trakās idejas, ambīcijas. Jo ir tāda platforma, kur tu vari izveidot programmu un nospēlēt viņu, teiksim, 50 reizes. Kad mēs braucam uz ārzemēm un stāstam par to, ka šāda programma mums ir, kas savieno faktiski mūs ar Latvijas skolām un jauniešiem, tad mums bieži vien pozitīvi apskauž tieši šajā aspektā, jo ne visur ir tās saucamās schoolbacks vai kaut kā citā veidā nosauktas programmas, kā tas ir pie mums. Gan skolēni, gan skolotāji sapratuši, ka kultūras norises ir lielisks mācību resurss visdažādākajās sarunu jomās. Lai tas darbotos, liela nozīme ir pašvaldību un skolu koordinatoru tīklam, kas tuvina izglītības un kultūras profesionāļus un palīdz lietotājiem orientēties plašajā kultūras norišu piedāvājumā. Tas būtiski paplašina viņa redzeslauku, radošumu, iztēli. Un iztēle, kā mēs zinām, ir ļoti būtiska pilnīgi visās profesijās, jebkurā skolā, jebkurā darbā, kas tev ir jādara. Tava iztēle, radošums tevi padarīs unikālu. Jo vairāk bērnam ir pieejama kultūra, jo viņš to uztver kā savas dzīves normu. Pie bērniem kultūra atbrauc un stāsta, ka šī ir tavas dzīves sastāvdaļa, tieši tāpat kā brokastis, pusdienas un vakariņas. Šādā formātā mēs tiešām atļaujam arī tam bērnam iepazīt to, ko viņš varbūt patērējis īstenībā visu savu atlikušo mūžu.
Tomēr šī profesionāla kultūra un māksla parāda šo alternatīvu ikdienai, paplašina domāšanas robežas. Programma radīta kopīgā darbā, un arī tās tālāko ceļu noteiks cilvēku un institūciju spēju sazināties, sarunāties un sadarboties, veidojot Latvijas sabiedrību empātiskāku, radošāku un gudrāku. Mēs ar šo programmu audzinām šo skolēnu, audzinām viņa vecākus, jo arī daudzos pasākumos, sevišķi, kad bija attālināti, mēs iesaistījām arī vecākus. Un līdz ar to tā ir tāda ģimenes izglītošana. Es atceros, sākot šo skolas somu, pirms koncerta mēs aizskrējām ļoti bieži tur pilnīgi nost. Tagad arvien vairāk mēs principā pirms koncerta aizējām jau iepriekš. Kā tev iet, ko tu dari? Esi gatavs koncertam, dziedās līdzi, iesaistam jau pirms koncerta, sākam veidot kontaktu, jo mēs zinām arī, ka tas palīdz koncerta laikā pēc tam viņiem būt atvērtākiem pret mums. Ļoti sadarbojos ar izglītības iestāžu šiem koordinatoriem. Viņi savukārt sadarbojas ar skolotājiem, un tad viņi arī analizē. Ar saviem pieredzes stāstiem mēs arī palīdzam skolotājiem arī saprast. Mēs redzam to sociālo pienesumu un arī kultūrālo pienesumu šim pasākumam. Līdz ar to es uzskatu, ka, protams, tas skolas somas projekts, viņš ir ilgtermiņa projekts, un mēs rezultātu redzēsim arī ilgtermiņā. Ko mēs no tā visa varam secināt? To, ka mūsu pieaugušo pienākums un uzdevums ir arī turpmāk rūpēties, lai Latvijas bērni un jaunieši, Latvijas skolēni var regulāri sastapties ar kultūru, pieredzēt un izbaudīt to. Paldies ikvienam, kurš piedalījās programmas tapšanā, to īsteno, turpina attīstīt, bagātina un padara pieejamu jaunajai paaudzei.